Re, viss ēters ir te! Šodien uzrunājot iedzīvotājs, vairākums atzina, ka ir apmierināta ar vēlēšanu rezultātiem, tomēr atsevišķu partiju sniegums ir bijis pārsteigums. Viedokļus apkopoja Dāvids Freidenfelds. Labdien! Vai redzējāt vēlēšanu rezultātus? Nē. Lūk, man tie kā reiz ir rokā. Un, vai ir kāda pārsteiguma? Nē. Nē, jauno vienotību vajadzēja vienot. Pārsteigums varbūt ir tas, ka tie paši cilvēki, kas bija pie varas līdz šim, ar ko daudzi ir neapmierināti, par ko, es domāju, liecina milzīgais vēlētājs skaits šajās vēlēšanās, ir tur, kur viņi bija. Žēl, gribējās pārmaiņas. Pozitīvi, jo uzvarēja tie, par kuriem es vēlēju. Daudziem pārsteigums bija Zaļo un Zemnieku savienība. Jā, man arī pārsteigums drusku bija. Nu, man Lembergs nevisai. Bet, nu, kā ir, tā ir. Neticu nevienam. Tie zagļi, kas bija, tā arī palikuši. Sarat! Bet, ja pastāvies uz rezultātiem, tad esat apmierināti? Nu, ir interesanti, ir interesanti. Bet, iespējams, ka, nu, tā arī tas varēja būt. Ko nevajadzēja, tie daži arī nav. Kur tie ir? Gobzemes. Ja jauna partija tiks šeit iekšā, viņi izmainīs vai izmetīs ārā, vai viņi darīs, kā visi saka. Tāpēc tur nav starpības. Labāk ir nebalsot. Vai ir kāda pārsteiguma? Droši vien, kad ir, jā, Zaļo Zemnieku savienība. Nebija plānots, ka Lembergs varētu tik daudz atbalstu gūt. Es arī par Pabriku ļoti vēlējos, ka vairāk būtu tur viņam tās balsas bijušas. Latvijas apstākļos, jo lielāka daudzveidība Saimā, jo labāk. Dāvids Fredenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.